Reiz Serafim pie manis atnāca sapnī un teica, bērnu viņa tomēr esot zaudējusi. Viņai bija viņa skaistā seja, bet acis bija cietu. Viņa runāja ar cietu acīm. Es pamodos augstos sviedros un mēģināju sevi mierināt, ka varbūt tas nozīmē gluži pretējo, kā jau tas ar sapņiem nereti gadās. Balts ir melns un melns ir balts. Dzīvība ir nāve un nāve ir dzīvība. Piedzimšana ir nomiršana un nomiršana ir piedzimšana. Brigadieris Kalniņš rāda krāsu bunduļus un nejauši ievēro melnus plankumus uz metāla virsmas. Viņš atver muci, baltā svina krāsu pārtapus melnā. Viņš steidz pie nākamās, rāk vaļā citu pēc citas, visās melnas. Kas tie par jokiem? Dakteru vadonis bļauj vēl ņiprāk. Ko viņi iedomājas? Izolatorā melnas sienas? Tādas tikai trako mājā likt no bērnu slimnīcas pa gabalu. Pakāpies augstākā kalnā, tuši skatīja kopai, un tā nu diena rādījās pabais. Cikai nācis sniedz, tīrumu izbraukā, tik gluži kā rullis būtu gājis pāri, tikai vietiņas pa vārpu ceklām vēst, kas tur audzis, bet tuvāk ceļam nav par to. Kartupeļu lauka iznīdība gluži līdzeni un melni, lakstas vispār vairs nemana. Tos droši vien nošķina slopu tūkstoši, kas zīti blakus lielceļam. Pļavā zāle vairs ne zaļa, bet tāda kā brūni pelēk. Nedzīvojies laukos izkaisīt melni pleķi, ap kuriem mētājās kaut kādas grabažas, tur liekam bēgļi nakšņojuši. Tālāk vēl trakāk, tur sākās pavisam melnas tuksnesis. Laikam laukiem pielāja stugunas, lai netiek vāciešiem, un viesmas gribētu vai negribētu iesprukus arī dažā mājā un krāsmatas vien palikušas. Jums divas karotes tasītē, pēc nespodra vīriešu balsu no blakus galdiņa, un dāma izklaidīgi izvilka lieko karotu no krūzītes un nometo uz salvetes, pat nepaskatījusies uz vīrieti, it kā viņai viss pilnīgi viss būtu vienalga. Vīrietis minēdams piecēlās un bez atļaujas apsēdās pie viņas galdiņa. Taisni iepratī, un sievietei nepietika dūša aizsekties ar žurnālu. Viņa tikai piemiedz acis, lai kaut nedaudz paslēptos no dustīgā skatiena. Vīrietis paņēma no salvetes karoti un aplaizījis to zīmīgi teica, ka viņa par daudz lieko cukuru. Cukurs taču ir baltā nāve. Nāvei nav krāsas, viņa atbildēja, lai tikai viņš neiedomājas ielikt to karoti atpakaļ tasītē. Un drošības pēc aizsedz tas ar plaukstu, kā sargājot nevainību. No tīrs zelts taču, vīrietis teica, ar troksni iekosdamies karotes katrā. Saules apžilbinātais un ēnas izkropļotais skatiens rādīja man mēlnbaltu abstraktu mākslas darbu, kurš kritiena rezultātā vietām bija aplips ar smilšu graudiņiem. Man šķita, ka man vainas sajūta neļauj man to novērtēt par zemu, vai pat tieši pretēji liek man to vērtēt augstāk nekā vajadzētu. Tas nebija ne smērējums, ne mālējums, pat ne gleznojums. Tas bija mākslas darbs. No augšas uz leju nokrājās melnu pavadienu tīklis, ko apņēma nevienmērīgs krītaini balts fons. Es atkāpos, lai distancēts kopskats ļautu man šo darbu atkodēt. Es no tā attālinājos.